Seb Banka klientu ērtībai ir ieviesusi bezskaidras naudas norēķinus Arēnā Rīga. Turpmāk, norēķinoties par pirkumiem ar Dinamo karti, izmanto ērto un ātro bezkontakta norēķinu sistēmu. Pavisam vienkārši. Pieliec savu maksājumu karti pie apmaksas termināļa un samaksa ir paveikta. Tomēr tavai drošībai viena bezkontakta maksājuma limits ir 14 eiro. Ja pirkuma summa pārsniedz 14 eiro, sistēma lūgs ievadīt PIN kodu. Atceries, ka savu bezkontakta Dinamo karti var izmantot arī kā ierasts, norēķinoties veikalā un internetā, kā arī veicot darījumus bankomātā. Uzzini vairāk seb.lv Dinamo.